Re, viss ēters ir te! Šorīt un arī dienā jārēķinās, ka ir krietni vien vēsāks, turklāt valdošais ir mērens līdz brīžiem brāzmains, dienvidu puses vējš un tas to augstumu pastiprina vēl nedaudz vairāk, saģērbsimies siltāk. Par to, kāda situācija uz autoceļiem, tad šorīt atsevišķi ceļa posmi visā valstī ir slideni, tomēr kopumā situācija jāraksturo kā apmierinoši braukšanas apstākļi. Tātad ar zilo krāsu ir iekrāsoti tie ceļa posmi, kur šobrīd uz autoceļiem veidojas apledojums vietā. Arī sniega sanesumi, bet valsts lielākajā daļā tomēr braukšanas apstākļi ir apmierinoši. Šorīt nokrišņu nav un pārsvarā daudzviet arī skaidras debesis, līdz ar to gaisa temperatūra krietni vien zemāka. Valsts lielākajā daļā termometra stabiņš noslīdējis līdz mīnus 7, mīnus 10 grādiem, bet vietām līdz mīnus 13. Augsta ir gaidāma arī diena. Dienas gaitā saulēnāks laiks saglabāsies valsts centrālajā daļā, bet valsts rietumos un arī austrumos mākoņu dienas gaitā kļūs vairāk un ir gaidāmi nokrišņi, gan sniegs, brīžiem arī nedaudz putinās, turklāt Kurzemes piekrastē ir gaidāms arī lietus un slapjsniegs.